lai ir ar mums visiem šajā vakarā. Vēstulē ebrejiem 13. Nodaļā mēs lasām šādus vārdus. Neaizmirstiet viesmīlību. Svešiniekus uzņemdami, daži pašiem nezinot ir uzņēmuši eņģeļus. Atcerieties tos, kas cietumā, it kā paši būtu tiem līdzi saistīti. Atcerieties arī tos, kas pakļauti ciešanām, jo paši būdami miesā esat pakļauti ciešanām. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu, kas mūs veido un kas mūs iedvesmo un dod mums spēku, jo Tavs vārds bija, ir un notiek, kā mūžīga patiesība. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Pēdējās nedēļas laikā daudz domstarpību izraisījušajā jautājumā par bēgļu uzņemšanu savu viedokli sāka paust arī kristīgās kopienas. Savas domas, dažādas domas. Tā piemēram, kāda Rīgas draudze izteikusi atbalstu mēģinājumos uzņemt pie sevis mazu daļiņu tos, kuri, kā viņi raksta, izbēguši kara šausmas un vajāšanas savās mājās un aicinājusi nebaidīties no viņiem. Sacīdami, ka bēgļi nekādā veidā neapdraud mūsu dzīves veidu vai latvisko identitāti, taisnotrādi šo cilvēku uzņemšanu ir iespēja sniegt palīdzīgu roku un izrādīt dziedējošu viesmīlību cilvēkiem, kas cietuši no neizsakām traumatiskas pieredzes. Šī draudze arī iebilst pret mēģinājumiem radīt nemieru un neiecietību pret bēgļu ierašanos Latvijā. Līdzīgi domā arī kāds sabiedrībā labi pazīstams teologs, sakot, ka viņam ļoti sāp sirds par tiem daudzajiem egocentriskajiem, šaurajiem un infantīlajiem paziņojumiem, kādus par bēgļu tēmu izteikuši daži augsti stāvoši politiķi. Teologs uzskata, ka tikai nenobrieduša sabiedrība domā tikai par sevi un neredz, ka citi bērni šajā pasaulē ir tādi paši kā mūsējie un ka visiem cilvēkiem piemīt absolūti vienāda cilvēciskā vērtība. Savukārt, kā cits teologs norāda, ka glābjot svīkstošos jārūpējās arī par to, lai nenoslīgtu paši glābēji un, ja jāglāb, tad labāk glābt vajātos kristiešus. Kāds mans draugs, arī teologs, Facebookā nopublicējis divas foto, kurā redzama viena Sīrijas pilsēta iela 2011. Gadā, normāla iela ar automašīnām, kokiem, mājām, pa trotuāru ejošiem cilvēkiem, un tāpat iela 2014. Gadā, koki novausti, mājas sagrautas, neviena cilvēka, tikai postaži. Un klāt pierakstījis savu komentāru. Šīs bildes te ir, ja nu gadījumā kāds jums jautā, kāpēc Sīrijas ģimenes jauni vīrieši un uz ievām palikuši bērni un arī sirmgalvi labāk grib dzīvot pie mums nekā pie sevis mājās. Ir labi, ka kristīgās kopienas nepaliek malā jautājumos, kas skar pašas svarīgākās kristīgās vērtības. Tas tiešām būtu visai nožēlojuma, ja diskusijā par viesmīlību un svešinieku uzņemšanu kristietība klusētu kā ūdeni mutē ieņēmus. Patiesībā, ja kādam būtu kas ko sacīt un uz kaut ko aicināt attiecībā par viesmīlību un svešinieku uzņemšanu, tad tā ir kristietība. Jo visi tās svētie raksti tikai par to vien nenogurstoši stāsta, kā Dievs veidoja un veido šajā pasaulē sabiedrību, kura ir spējīga mīlēt ne tikai savējos, bet arī svešiniekus. Dievs veidoja, veido un nepārtrauc veidot pasauli, kura pamazām kļūst tik maza, ka vairs nav tāda meža, tuksneša, kontinenta, kur varētu izdzīt tos, kas ir svešinieki mūsu dzīvesveidam, reliģijai, partijai vai tradīcijām, vai arī uzcelt kādu mūri, aiz kuru turpināt izkopt savu reliģiju, dzīvesveidu un tradīcijas,
nebēdājot par tiem, kas mirst mūrim tajā pusē. Dievs veido pasauli, kurā nekam tādam vairs nav jābūt iespējamam. Tāpēc, ja nu jautājums par viesmīlību tiešām sāk šķelt sabiedrību un droši vien arī cilvēks, kuri sevi uzskata par kristiešiem un ticīgiem, ir ļoti svarīgi atcerēties dažas skaidras un tīras pamatpatiesības un kristīgas pamatvērtības, bez kurām kristietība nemaz nebūtu kristīga, un pie kurām turoties savukārt jebkurai citai reliģijai dzīslās, sāk ritēt kaut kas no Kristus asinīm. Pie tam tas ir vēl svarīgi arī tāpēc, ka viesmīlība šī kristīgā tikuma nozīme tieši mūsu laikmetā kļūst tik lieva kā vēl nekad. Jo pasaule patiešām kļūst mazāk un personiskāk. Tās problēmas vairs nevar atrisināt lokāli. Vairs nav iespējams turpināt otrajā stāvā svinēt jubileju, nepiegriežot vērību tam, ka pagrabā plīsus kanalizācijas caurū. Pasaules sienas kļūst plānāks, un nav vairs tādi mūri, aiz kuriem varētu noslēgties un netraucēt, nerēķinoties ar citiem dzīvot. Tā pasaule, kas bija līdzīga Titānikam ar tā ūdens necaurlaidīgajām starpsienām, kas garantēja tā nenogrimšanu, ir jau sen kā nogrimusi pagātnes dzelmē. Tagad mēs visi esam daudz vairāk līdzīgāki vienai pārpildītai bēgļu laivai vidusjūrā. Tikai grūti vēl to pieņemt. Jo pasaule ir telpa, kurā viss ir savienots ar visu. Un šo realitāti mums ir jāmācās pamazām pieņemt, jo tā ir realitāte. Un tikai tad, kad esam apzinājušies, ka laiva, kurā sēžam, ir viena, kļūst skaidrs, ka ne tikai visiem cilvēkiem ir absolūti vienāda vērtība, bet arī visam pārējam, kas mums ir un kam mēs piederam. Arī visas reliģijas ir principiāli līdzvērtīgas. Un tikai attīstot sevī apziņu par vienu laivu, kļūst skaidrs, ka līdzvērtība nenozīmē vienādību, bet gan daudzveidību. To, kas ir vienāds, nav grūti novērtēt kā līdzvērtīgu, bet to, kas atšķirīgs, to gan. Atšķirīgajā līdzvērtība nav acīm redzama. Tā ir jāmeklē, jāatklāj, jāsaklausa. Un tieši to vēlas panākt fundamentālais kristīgais tikums un vērtība, kuras nosaukums ir viesmīlība. Jeb filoksēnija, viesa, jeb svešinieka mīlēšana, kas ir pretstats ksenofobijai, bailēm no svešiniekiem. Jā, kā reiz tieši svešinieka un bēgļa mīlēšana arī nozīmē viesmīlību. Nevis savējo, bet svešinieku mīlēšana. Jo, kā rakstīts, nedari pāri svešiniekam un neapspied to, jo jūs paši bijāt svešinieki Ēģiptē. Un šo rakstu vietu ir, jo īpaši jāatcerās arī mums latviešiem, kas ir bijuši svešinieki ne tikai trimdā, ne tikai tur, bet arī savā zemē. Pavisam vēl nesen padomju režīmā tik daudz no mums mēs bijām svešinieki savā zemē, savā pilsētā, savā darbā, tikai nekur aizbēgt nevarējām. Bet tas jau nemaina būtību. Tāpēc tie viņi, tie esam mēs, un to ir svarīgi apzināties. Tāpēc savu māju, savas sabiedrības atvēršana svešiniekiem, vienai kopienai, un kur nu vēl kristīgai kopienai, ir nevis tikai kādas līdzcietības vai žēlumu pazīme, bet gan Bībelē bieži sastopama audzinoša garīga disciplīna. Sastapšanās ar svešiniekiem ir mūsu ticības veidošanās un izaugsmes instruments. Tāpat kā lūkšana, dievkalpojums, svēto rakstu apcerēšana, meditācija.
Vai mēs varētu iedomāties, ka noraidot bēgļus, mēs noraidam arī savu izaugsmu, savu dievkalpojumu? Jā, to ir grūti aptvert, ka svešinieku mīlēšanai ir tik lieli mērogi, daudz lielāki nekā mums šķiet. Un cilvēks nemaz nevar būt, dziļākā nozīmē, kristīgs, ja viņš noraida sastapšanos ar svešiniekiem. Bet sastapties ar svešiniekiem ir iespējams tikai viņus mīlēt. Sastapties ir iespējams tikai mīlot. Jo tā sastapšanās, uz ko aicina Dievs, ir nevis sastapšanās uz ielas, sakostiem zobiem garām ejot, bet atverot savas mājas, savas valsts, savas kopienas durvis, uzņemot svešiniekus kā savējos, dodot viņiem nevis mazāk, bet gan tikpat un varbūt pat vairāk kā savējiem. Tā kā, redziet, varbūt jautājums par bēgļiem nemaz nav jautājums par 250 cilvēkiem, bet gan par mums, kristīgo kopienu, te Latvijā, par visu sabiedrību. Jā, varbūt tas ir viens no šī laikmeta vakmusa papīrīšiem, kas uzrāda, cik īsti kristīgi tad esam kā sabiedrība. Jo cipari jau rāda vienu, bet dzīve dažkārt pavisam ko citu. Dabiskā, vecā cilvēka reakcija. Uz svešiniekiem ir tieši tādu pašu, kādu mēs dzirdam no dažu laba augsti stāvošu politiķu vai anonīmu komentētāju mutes internetā. Bailes no svešiniekiem. Bet Dieva aicinājums ir uz viesmīlību. Dieva aicinājums ir mums atstāt aiz muguras infantīvās bērnības bailes un kļūt par garīgi pieaugušiem cilvēkiem. Bībele alvaž atkārto šo ceļa metaforu. Mēs esam kopīgā gājumā, kurā ceļabiedrus neizvēlamies. Un Kristus kategoriski atsakās domāt un rīkoties šajā savējie un svešie dualitātē. Viņa dzīve apliecina, ka svešinieks tā ir mūsu pašu izdomāta konstrukcija. Jo Dievam neviens nav svešinieks. Un tieši svešinieku mīlēšana rada mūžīgo dzīvību. Tādu dzīvi, kurā atrodas vietas visiem. Nu, tieši tā, kā pie tā kunga galda. Bībelē šie daudzie viesmīlības stāsti iesāks ar Abrahāmu, kurš uzņem pie sevis trīs ceļiniekus, viņus nepazīstot, piedāvājot viņiem ēdienu, ūdeni, atpūtu. Bībelē Dievs pats ir cilvēku nama tēvs, kurš par tiem rūpējās, tos aizsargā un uztur. Piemēram, tāds garīgais skolotājs un teologs Henrijs Nouwens savās grāmatās ļoti daudz runā par šo viesmīlību. Viņš saka, ka mēs daudz izteiktāk nekā jau kad agrāk mēs jau dzīvojam svešinieku ietverti. Daudzi cilvēki mums apkārt ir svešinieki sev pašiem, savai pagātnei, sveši savai sabiedrībai, kultūrai, cilvēki, kuri īsti nepazīst nec savus kaimiņus, nec draugus, nec radiniekus, nec savu dvēseli, nec Dievu. Un visi, apzināti vai neapzināti, tiecas rast vienu viesmīlīgu vietu, kurā varētu nomest visas savas bailes un piedzīvot veselu un viengabalainu dzīvi. Taču tā vietā visbiežāk sastopas ar naidīgumu, aiz kuras stāv bailes. Tomēr katram cilvēkam, ir tīpaši tādam, kuram kristīgais garīgums ir vērtība, ir pa spēkam ievest svešinieku savā pasaulē. Atklātā, viesmīlīgā atmosfērā, kur viņš varēs nomest savas citādības drēbes un sajusties kā savējais. Viesmīlības mērķis ir, vai aizdomīgie un bīstamie svešinieki pārvērstos par draugiem. Izūdot tai atšķirībai starp namatēvu un viesi, izveidojoties jaunai savienībai, jaunai draudzei. Tāpēc bibliskā tradīcija mums atklāja viesmīlību ne tikai kā vienu no tādiem labiem darbiem vai tikumiem, bet arī kā procesu, caur kuru namatēvs un viesis atklāja brīnumainas iespējas apdāvināt viens otru
ar ko ļoti nozīmīgu, un ienest viens otra dzīvē, ko nebijušu jaunu. Tāpēc tieši šī senā viesmīlības prakse var atklāt kādu pavisam jaunu dimensiju mūsu tik ļoti individualizētajā pasaulē, kur valda lietišķums un mērķtiecīgums, steiga un rutīna. Jo pieņemt otru par viesi nozīmē nevis viņu pārmainīt, bet gan piedāvāt viņam vietu, kur mums abiem ir iespējams pārmaiņas. Taču radīt telpu otram cilvēkam nav viegli lieta. Lai radīt telpu otram, vispirms ir jārada kāds tukšums, un tukšums mūs biedē. Taču tikai tukšums, kuru mēs varam radīt otram cilvēkam priekš otra cilvēka, ir iespēja notikt kaut kam jaunam. Tāpēc viesmīlības ir tādas attiecības, kuras rada šādu tukšumu, kurā otrais var droši ienākt. Patiesībā, tad, kad runājam par bēgļiem, mums ir jābeidz par šiem cilvēkiem runāt kā par bēgļiem. Jo kamēr viņi priekš mums ir bēgļi, mēs runājam no varas pozīcijām. Taču mums ir jārunā no cilvēcības pozīcijām. Tāpēc vienīgais, kā mēs varam un drīkstam par šiem cilvēkiem runāt, ir kā par viesiem. Mums ir jāapzinās, ka svarīgi ir tiekties nevis pie sava pārākuma izrādīšanas, bet pie tādas telpas radīšanas, kurā tas, kurš palīdz un tas, kurš palīdzību meklē, vai tas, kurš uzņem un tas, kuru uzņem, viņi kļūst par līdzgaitniekiem, par ceļabiedriem. Tikai tad šis ceļš kļūst kopīgs un dziedinošs un sāks viesmīlība, kā garīga praksa, kā savstarpēji, jā, tieši savstarpēji kalpošana viens otram. Jo mēs visi esam gan bēgļi, gan viesi, gan namatēvi, kuriem ir nepieciešama dziedināšana. Un tikai šāda apziņa un šāda solidaritāte palīdzēs vienai sabiedrībai, kas bēgļus uzņem, nepārvērsties par kādu vienaldzīgu un distancētu kopienu, bet tās viesiem nejusties kā otrā šķirs cilvēkiem mūsu vidū. Patiesībā nespēja uzņemt svešiniekus, bailes un aizdomīgums pret tiem, kuri nav mūsējie, ir izpausme tam, ko kristietība sauc par grēku. Patiesi, šī nespēja, bailes un aizdomīgums arī ir tas, līdzās daudz kam citam, kas mūs atšķir no Jēzus. Taču šo slimību var izārstēt tikai vienā veidā. Nevis vairāk lūdzot, vairāk gavējot, vairāk nožēlojot, bet gan vienkārši vairāk uzņemot svešiniekus, dodot svešiniekam savā sirdī vietu, brīvu un viesmīlīgu vietu, lai viņš varētu izstāstīt savu stāstu un sajusties dzirdēts un sadzirdēts. Viņu iepazīt, ieklausīties, jo uzmanīga ieklausīšanās ir augstākā viesmīlības pakāpe. Tāpēc runa nav tikai par to, kā jāpieņem, bet arī jāiepazīst. Jo stāstot par sevi, viesis kā spoguli ierauga savu ceļu, kas viņu ir atvedis te un ceļu, pa kuru jāiet tālāk. Šis stāsts var būt ļoti dažāds, tāds kāds tas ir. Cita stāsta jau mūsu viesim nav. Bet ja pagātnieki izstāstīt, ja viņai nav iespēja tapt uzklausītāji, ja pagātne tiek aptvērt un pieņemt, un to jau arī mēs paši pie sevis esam piedzīvojuši, tad arī nav cerības nākotnē. Un tāpēc lielais jautājums ir, kā tad izveidot savā sirdī, savas draudzes sirdī, savas valsts sirdī, savas nācijas sirdī tādu viesmīlīgu telpu, kurā šie ceļinieki, kuri uz īsāku vai garāku brīdi ierodas mūsu mājās, atrod mājvietu, lai bez bailēm pavūkotos uz savām bēdām un iegūt cerību. Un šī mājvieta viņu svedīs viņu ceļā, jaunā ceļā. Taču viesi pieņemt ir tikai viens viesmīlības medaļas, viena puse.
Otra, nemazāk svarīga, ir konfrontācija. Jo pieņemt viesi savā namā nenozīmē pašiem no tā izvākties ārā. Tāds nams tad vairs nav viesmīlīgs, bet gan pamests vai nemīlīgs. Viesmīlībā ir jāsastopās šīm divām pasaulēm. Viesmīlība ir šī sastapšanās. Un tāpēc viesmīlīgai telpai ir jābūt ar skaidri iezīmētām, draudzīgām, bet stingrām robežām. Jo patiesa saruna namatēva un viesa starpā ir iespējama tikai tad, kad mēs atveram savam viesim arī mūsu domas un vērtības un lūdzam tās ievērot un cienīt tāpat, kā mēs ievērojam un cienam viņējās. Tāpēc, vai mēs kļūtu labi namatēvi? Vispirms mums pašiem pie sevis ir jājūtas kā mājās. Labs namatēvs ir tāds, kurš nebaidās, ka viesis varētu viņam ko atņemt. Jo labs namatēvs ir iekšēji nabadzīgs namatēvs. Tāds, kuram nav ko atņemt, līdz ar to viņam nevajag aizsargāties un apbruņoties. Kas tad tā ir par nabadzību? Tā ir gara nabadzība. Cilvēks, kurš ir pārpilns ar spriedumiem, vērtējumiem, idejām un teorijām, nevar būt labs namatēvs. Jo viņš ir tik pārpilns, ka viņā nav vietas sava saruna biedra, sava viesa vārdiem, domām un idejām. Viņā nav vietas tai dāvanai, kuru viesis ir atnesis, bieži vien neapzinoties sev līdzi. Mēs arī varam šī cilvēka vietā iedomāties sabiedrību vai baznīcu. Gara nabadzība ir tāds prāta stāvoklis, kurā mēs atstājam vietu noslēpumam, nezināmajam, neskaidrajam, neatklātajam. Taču arī tāds cilvēks sabiedrība vai baznīca, kuras sirds ir pilna raizēm, aizspriedumiem, skaudību vai trauksmi, arī nevar būt labs namatēvs. Jo baiļu un piesardzības gaisotnē viesim būs grūti atvērt savu sirdi. Tam nepieciešama sirds nabadzība. Mūsu sirdī ir jāatrodas vieta otra cilvēka raizēm, trauksmēm, pieredzei. Mums ir jāiztukšo savu sirds, pat ja tā ir pārāk pilna. Un mēs varam to darīt droši tāpēc, ka mums ir kāds, kurš ir tik bagāts, ka kopā ar viņu mēs varam uzdrīkstēties būt nabagi. Mums ir kāds, ar kuru kopā mēs varam uzdrīkstēties arī zaudēt to, kas mums būtu jāzaudē. Jā, tā uzticēšanās tam namatēvam, kas mūsos, tām gara mājām, kas mūsu dziļumos, tām mājām, kuras mūs gaida, un kuru aicināt viesi esam mēs no pirmā līdz pēdējām elpas vilcienam. Šīs gara mājas ir arī avots tam, lai mēs kādiem citiem varētu tapt par mājām, par tādām mājām, kurās citi ir gaidīti. Tāpēc tā tas ir. Jautājums nebūt nav par bēgļiem, bet par mums. Jo dzīves upe tā dara bieži. Tā nemaz nevienam neprasot un negaidot pie mums atnes kaut ko, kurā kā spūgulī mēs ieraugam to, kas esam, vai arī neesam. Bet ziniet, labāk būsim. Būsim par tiem, par ko mums jābūt. Jo beigu beigās, kad es tā padomāju, kas zina? Nu varbūt tam vēstules ebrejiem autoram tomēr var izrādīties taisnība, kad viņš saka, neaizmirstiet viesmīlību. Svešinieks uzņemdami, daži, pašiem nezinot, ir uzņēmuši eņģeļus. Āmen.